Pēc brīža varēs sākties spēles starp hokeja klubu Kurbats un hokeja skolu Rīga. Taču pārsvarā ir Toms Bulks, tā tiek bloķēta izspēle un atklāja. Atklāja maču rezultātu Rihards Reimiņš. Pavisam maz laika bija nepieciešams hokeja klubam Kurbats. 2 minūtes 33 sekundes un Reimiņš gūs savus otros vārtus sezonā un 50. Vārtus savā Latvijas čempionāta karjerā. Cipuls ar Grucīnsku un Jānis Straupi šajā spēlē devušies laukumā. Un lieliski izspēlēt Rīku Cipuls. Nu, neizdodas šajā epizodē pārspēt viņam Rihardu Norvēžu. Tā aiz Grīnpagala sargātajiem vārtiem. Un pārtver viņam piespēl Lopels vārtu priekšā, atkārtots metiens. Un nav Rīku šajā epizodē vārtos. Izdevās viņam nostāties pretinieku zonā un arī tad. Nu, līdz metienam šķiet tikai viena epizode, un arī tā nepat paliecināšanās, kā pirmajā Cipuls uzbrukums smailē, un neizdodas viņam pārspēt atkārtots metiens. Straupe, šoreiz gan Dāvis. Maz spēles laika Dāvim Straupim, taču šokar viņš pieteiks komandas sastāvā, ņemot vairāk spēlētāju, izdodas tieši viņam gūt šajā epizodē vārtus, panāk hokeja klubs Kurbats, rezultātu 2-0. Jā, nu, ilgu laiku dominēja laukumā hokeja klubs Kurbats, un visbeidzot izdodas viņiem dubultot pārsvaru Dāvim Straupim. Taču izvēlējās viņš piebremzēt, izspēlēt Rīku tālāk, no jau Kurbats skailiskajā mazākumā izdara divus metienus pa pretinieku vārdiem, atlec arī pa vārdu priekšā un ir vārdu guvums. No tieši brīdī, kad atgriezās laukumā Toms Zeltiņš, panāk jau rezultātu 3-0 laukuma saimnieki. Pagalam nesekmīgs skaidliskais vairākums hokeja skolē Rīga. Redz, kad komandas spēlētājiem izdodas izdarīt, viņas patietās precīzes. Un tikmēr Elvis Dins Kalnbērziņš panāk 1-3, gūst pirmos vārtus hokeja skolē Rīga. Nu, no nekurienes šī iespēja radās. Izcīnīja partners Rīpa laukums Turī, ieraudzīja Kalnbērziņu. Taču nu jau atgriežas uzmā Kurbats, Mārtins Lavrovs ar Rīpu. Bluks, spēcīgs metiens, atlaist Rīpa vārtu priekšā, un ir vārti. 4-1, Sanis Olmans pieliek punktu ilgāku laiku vienatnē pretnieku vārtu priekšā. Savalda Rīpu un izdara precīzu metienu, Sanis Olmans skaidrs, ka neapmienāts Norvaišs. Neatstāja komandas biedri viņam izredzi šajā epizodē, Zolmanim jau 8. Vārti šajā sezonā. Līdz ar to tiesnešs vilka pusē, noraidījumu nav. Devits Sarkans uzbrukums spēlē elegantu piespēli, taču šķiet garām vārtiem Rīpa raida Sergejs Pečura. Atgriežas laukumā Jakobsons ar Straupe, abas komandas spēlē pilno sastāvos, un Straupe izcili pieslēdzas uzbrukumam no noraidīto soliņa un panāk jau 5-1 laukuma saimnieku labā. 100. Rezultivitātes punkts Dāvim Straupēm Latvijas čempionātā un pirmie vārti šajā sezonā. Tur vēlreiz pie tās Straupe piespēles Zembergam. Un Zembergs apslo vārds un izdodas Mārcis Zembergam eleganti pārspēt Deniju Romanovski. Vienatnē izlidojums no aizvārds izdara metienu no iznērto pusi, mēģina to tuvajā stūrī un tad jau ar otro mēģinājumu. Šis raidījums ir sekmīgs, rezultāts kļūst 6-1. Cik nopietns šis trieciens bijis. Nu, tikmēr izcīm vēlreiz Rīpa. Nu, pavirš savā aizsardzības zonā spēlē hokeja skola Rīga. Ļauj ļoti vienkārši iegūt Rīpu un saglabātās kontroli Kurbadam. Reimiņš aktīvi cīnās pretinieku zonā hokeja skolas Rīga audzēkļi. Un eleganti pīspēlēta Rīpa Artjomam Pankēvičam Kirila Galohas izpildījumā. Nu, diva tā izdodas rīdziniekiem viņu atbruņot. Tomēr turpina cīņu par Rīpa Straupu un izdodas uzbrukumu turpināt. Grīcīnskas viens vārtu priekšā. Elegants vārtu gums, 7. Vārtu šajā spēlē. Jā, nu, šeit daudz variantu nebija. Jau pāris sekundes iepriekš bija skaidrs notikumu tālākais scenārijs un izdodas. Eleganti izspēlēt šo vārtu gumu Cipulim. Rezultatīvu piespēli un otrais agresīvi nospēlē ar Balakums, tomēr Kurbats Rīpu izcīna. Sandis Zomans dodas uz vārtu priekšu, piespēle gar pašu vārtu priekšu un astotie vārti. Arī Martins Lavrovs ir precīzs, vēlreiz piespēle gar vārtu priekšu un līdz ar to rezultāts jau 8-1. Martins Lavrovs gūst 5. Vārtus šajā sezonā.
Galoha. Eleganti iesludo pretinieku zonā. Pietur Rīpu. Metiens. Un Rīpa atlec vārtu priekšā. Piskunovs vēlreiz Galoha. Metiens Galohas izpildījumā vēlreiz Rīpa vārtu priekšā. Taču tur Piskunovs metiens tiek bloķēts. Labi, kursot hokeja skolē Rīga. Tālu piespēles priekš un Galoha. Galmērziņš aiz muguras, taču precīzs ir pats Kirils Galoha. Rezultāts 8-2 īsi pirms pamatlaika beigām. Aizskrien pret uzbrukumā Kirils Galoha un gūst vārtus. Gūst vārtus. Otrais vārtu gums Galoham šajā sezonā. Atspēle Balakunam. Un līdz ar to mačs ir noslēdzies. Izdodas Kurbinam izcīnīt ļoti pārliecinošu uzvaru savā laukumā ar rezultātu 8-2.